Labdien, draudziņi! Un sveiciens arī visiem mūsu nelabvēļiem. Maksim, kāpēc lai mēs sveicinātu nelabvēļus? Evita, mūsdienās tā būtu jau diskriminācija, ja mēs pasveicinātu tikai draudziņus. Nu tad sveiciens visiem maniem bijušajiem. Un līdzjūtības visiem Evitas topošajiem. Ko? Evita, tas bija joks. Šis ir humoršos. Un ko tu vēl mums šodien pastāstīs staigājošais humoršos? A vēl šodienas raidījumā. Nav ko braukt ar BMW. Un ar ko tur vēl? Ar Volkswagen nevajag braukt. Ar ko vajag braukt? Kopā čau rudā iedos numuriņu. Fui! Olgas Kambalas dibenā botoks! Olga un Kaspars Kambali solidarizējas ar tautu, čīkstot, ka arī izjūt rēķinu pieaugumu. Kambalu pārim, lai piekurinātu 200 kvadrātmetrus, jāmaksā tikpat, cik maksā izīrēt divi stabnieku. Klusais centrs vairs nav nekāds klusais. Tur no visiem dzīvokļiem dzird gaudošanu un lamāšanos par to, ka cenas pieaugušas. Lai samazinātu rēķinu par apkuri, Olga Kambala jau draudīgi lupī virsū dzīvoklī esošajām mēbelēm, jo ugunskurs ir lētāks prieks nekā Rīgas siltums. Vienīgais, par ko Olga nevar sūdzēties, ir D vitamīna trūkums, jo šamējiem dzīvoklī ir pašiem savs solārijs. Ja mēs uzskaitītu visas nevajadzīgās lietas, kas atrodas viņu dzīvoklī, mēs ātri vien saprastu, kāpēc Kaspars kā miljonārs ir bijušais. Viņš ir profesionāls atštaukātais, profesionāls naudas tērētājs, bet ne naudas taupītājs. Viņiem ģimenes mīlulis ir solārijs, bet auto ir džips, kurš rīt 30 litrus uz 100 kilometriem. Ar tādu auto piebraucot pie bankas, tev kredīta atteikums ir garantēts, jo skaidrs, ka auto īpašniekam sajēgas pa bilanci nav. Džekiem, un tas bija 90. Gadu, kur aču viņiem botas un viņiem kāp zeķis. Un man likās, tas tik nav stilīgi, ka vajag Nike zeķis kaut kādas. Vīkends neskaitās noticis, ja tu tā laikā nesafočēji bilžugus, ar kuriem pēc tam piebāzi Instagramu. Pie šīs mantras pieturās arī daudzas mūsu vietējās slavenības. Kristaps Zutis tagad vienmēr nesās Latviju sev padusē. Agnese Zeltiņa parādīja, ka arī viņai ir paduses, kurās iebāst mūsu dzimteni. Feņku īpašnieka bijusī sieva Dina Zuzāne sapinās aizkaros. Mūziķis Chris Noaf nofočēja savu jauno iPhone, pats sabojāja bildes fonu. Laura Vizla atradusi jaunu veidu, kā rādīt pagriezienu. Pasākuma rīkotājs Indija Vilde bija riktīgi izpūrusi. Markus Rīva ielika savu bērnības bildi. Nezinu, vai viņš ir tas briļainais, tas ar keponu vai makšķere. Kaspars Breidaks, kā jau latvietis, mācēja atrast sliktas kvalitātes ceļus arī ārzemēs. Evelīnai Pārkerei bites sadzēla lūpas. Lelda Dreimene no tāluma skatījās, kā Kaspars Breidaks uz klints taisa selfijus. Kā jau latvieta žurnāliste Una Ulme arī ārzemēs izmantoja iespēju apzakt kādu mazdārziņu. Kaspars Saulietis svinēja 16 kopā būšanas gadus. Nezinu, ar ko mošo to čali. Sandai Dejus tagad ir blonda pāča. Diana Kubasova vēdināja padusi. Biatloniste Baiba Bendika rūpējās, lai viņai padusēs būtu ko vēdināt. Dagmārai Legantei kāds uzdauzīja acis. Samanta Tīna uzvilka vectēva uzvalku. Intras Busulis uz ielas bija halātā. Armands Simpsons beidzot nepeldās āliņģī. Beidzot kā normāls cilvēks. Kož? Un nobeigumā mums ir Dināra Rudāne. Pēc Hugh Hefnera nāves atklājies, ka viņa mājā tika lietotas narkotikas un notika orģijas. Nav jau tā, ka Hefners savas aizraušanās slēpa. Viņš pēc pensijas dzīvoja kopā ar trim draudzenēm. Visas izskatās pēc hokejistu sievām. Dzīvot Hefners Latvijā sistu kanti Katrīnai Saulietai. Dzīvot ar trim līdzīgām draudzenēm vecumdienās ir pasmagi. Redze vairs nav tik asa, tu nekad nevari zināt, kura no viņām tiešām stāv tev pretī. Nosauksi neīstajā vārdā pļauka garantēta. Hefners nomira nelaikā. Tagad komunālo rēķini milzīgi. Viņam apkuri Playboy mājā nevajadzēja. Tur visi ņemās, visu laiku berzējās, siltums nāk ārā no visiem galiem. Es vispār nebrīnos, ka Playboy mājā notikušas orģijas. Pat žurnāls un žurnāla galvenais čalis ir šāda kopistiska dzīvesveida iemiesojums. Viņš lielāko dzīves daļu visur, ne tikai pa māju, ir staigais apkārt halātā. Gadījumā, ja nu sanāk pēkšņi kaut kas tur uzpelt, tad ātri var noģērbties. Pēc šķiršanās no dziedātājas Elīnas Gluzunovas, viņas dzīves biedrs celtnieks Artjoms paziņo, ka jau 10 gadus ir bijis precējies ar citu sievieti. Nē, es jau esmu precējies. Kā tu esi precējies? Tā. Ar ko?
Taizemieti. Nerātnais celtnieks atzīst, ka pirms 10 gadiem iepazinies ar taizemieti, pie kuras aizgājis uz masāžu. Ir mīlas trīstūri, ir poliamoras attiecības, bet šādu ģimenes modeli pat īsti klasificēt nav iespējams. Pat nestandarta ģimenes attiecībās šīs izceļās. Arķums aprecējās, lai varētu dzīvot ar citu sievieti, taisīt viņai bērnus, un tā sieviete vēl paņemtu Arķumu uzvārdu, kaut gan viņi nav precējušies. Vaicās, vai šāda privātā dzīve ir normāla? Arķums atmet, ka nekādas problēmas tur nesaskata. Tik man vajag kaut kādu laukumā, jo vēl kaut ko tur. Lai man tās meičas tur strādā. Vācu armija kā palīdzību Ukrainai nosūta 5000 ķiveres. Un viss. Maudz galvā un priecājies. Tiesa, Ukrainas armijā ir 400 tūkstoši karavīru. Sanāk, kas, ka pienākās katram 80. Nu vai kas, kas jānēsā uz maiņām. Nu vai vienkārši var tās izdalīt Ukraiņu motobraucējiem, lai droša braukšana. Lai noskaidrotu, kā vāciešus vest pie prāta, sūtījām Evitu uz Saimu. Ai, atkal tas Stīves nemalo. Ko tad jūs gribat? Man nav. Paga, man ir viena sēde, bet es nogriezīšu skaņu, jo šis ir daudz svarīgāk. Cik paši. Kā jums šķiet, vai nevajadzētu bojkotēt vācu preces veikalos, ja jau vācieši nepalīdz Ukraiņiem šobrīd? Protams, šis ir tāds jautājums, kas daudziem Latvijas patriotiem ir iedūris sirdī. Varbūt kāds labs draugs vācietis ir, kuram var piezinīt un pajautāt. Šāda līmeņa draugi, kuri acīm redzot pieņem lēmumu, šobrīd vācijā man personīgi nav, bet es ceru, ka draugi ir mūsu tā skaitā Saeimas apstiprinātajiem politiķiem, kas šobrīd, es ceru, katru dienu nodarbojas tieši ar šiem jautājumiem. Bet kam šeit kā varētu iespaidot vācieši, lai viņi tomēr atbalstītu Ukrainu? Es domāju, ka no Latvijas puses tas būtu diezgan naivi domāt, ka Latvija var iespaidot Vāciju. Kā jums šķiet, vai nevajadzētu bojkotēt vācu preces, ja jau vācieši nenāk pretī ar aizsardzību Ukrainu? Nu, lai viņi bojkotē. Nē, bet vai mums nevajadzētu bojkotēt? Nu, piemēram, atteikties no BMW vai... O jā, no BMW visiem vajag atteikties. Nav ko braukt ar BMW. Un ar ko tur vēl? Ar Volkswagen nevajag braukt. Ar ko vajag braukt? Nu, vajag braukt ar... Ukraiņiem ir kāda mašīna. Viņiem bija Zaporožets. Atbrauciet ar Zaporožets un tādā veidā viss būs ok. Es uzskatu, ka visi liepuši bojkots, tas ir muļķības. Zinot, ka Vācija mums daudz tuvāk nekā viens otrs partners Eiropas Savienībā. Un saprotu, ka mums vajag turēties pie Vācijas. Objektīvi nevajadzētu, nē. Mums tomēr vajadzētu ar Vāciju mēģināt atrast kaut kādu kopēju valodu. Viņiem labāk skaidrot mūsu situāciju, mūsu ģeopolitiskos, tiksim tā, mērķi. Nu, varbūt mēs varam iztikt bez vācu alus desām vai... Tas neesmu nekādu rezultātu bojkots, tas nav pareizais virziens, kā šo situāciju risināt. Aimet līdz savulaik bija balts, tagad jau palicis pelēks. Somiņa arī, bumbulis arī. Ai, teikšu pārējām vecinēm, ka mētelis jauns un pelēks. Somiņa arī, bumbulis arī. Tā, šitais te neatļaut noparkojies, uzķurāsim viņam virsū sodu. Nu, saimniec, šitā baltā mašīna arī nedrīkst stāvēt. Davai es viņai arī līdz sodu uzlikšu. Nu, nē, tas ir policijas auto. Braucam pa gājēju ielu. Opa, policija! Oj, nu, neko, tālojam, ka neko, sievieti pie stūris. Nu, nevarēja zināt, ka tur nedrīkst braukt ar auto. Esmu knaps simbols. Deputāta kungs, forša čolka. Paldies, es jau tāds moderns šelis. Izskatās pēc lapsas astes. Opa, čau rudā, iedos numuriņu. Nu, es tā nevaru. Da, ko tu lauzies? Davai, divi. Labi, Tinderī tevi atradīšu. Gatavojies. Nu, davai, vakarā varētu mazliet tur bugi, ne, kopā. Halo, dzirdi mani. Welcome to Tele2, the mobile phone you call. Stulbums, nav zonas. Pilsētas centrā skaitās strādājumi, nav zonas. Kad gan varbūt beidzot rēķins jāsamaksā, tad zona parādīsies. Malā sieviete. Jā, es atbildēšu uz jūsu jautājumu, tik pagaidiet, aiztaisīšu bikšu priekšu. Žip! Urbis. Tā mani pazīst ielās. Jau no 90. Pirms 90. mani ar tādu iesauku pazina kolhozā. Vēl pirms tam dzemdību nodaļā. Kad es tur dzimu. Ko es domāju par seriālu Nemīlētie? Kāda vēl nepēc jūs deputātiem uzdod šādus jautājumus? Bet skatos, nav slikts.
Ugunsgrēks bija labāks, bet šis arī ir okay. O, madām, lūdzu nāciet pa priekšu, bet pirms tam ievērtēt, kāda man čolka. Jā, skaisti! Lepni lūgta manā mīlas ligzdiņā. Neuztraucies, pēc 5 minūtēm jau būsi brīva. Gan jau neviens nepamanīs, ka no saskaņas frakcijas pazuduši pāris monitori. Un prieš kā viņi tur vajadzīgi, man mājās vairāk noderēs tur GTA, Counter-Strike, Fortnite. Nu būs dzīve Ultra HD kvalitātē. Kas tad te kāds trenēsim 10 metru barjeras skriešanā? Vai atkal Urbanovičs kanģu no Latgales atvedis? Komentāri! Daina raksta, malači, sūtam bučas bez covida piegaršas, skatāmies un priecājamies. Tevi stīvais un smuko rudo meiteni, Daina un Mārtiņš, Austrālija. Austrālijā mūs vēro arī dienvidu puslodē. Paldies, mīļie Austrāļi, un turpmāk, lai jūs mūs normāli redzētu, raidīsim šādi. Oskars raksta, kaut kāds murks jāsmējās pa to vadītāju, Tirliņu. Kas? Maksim, ko tu atļaujies būt smieklīgs kā humoršova vadītājs? Kaut kāds murks. Oskaram rekur Robert Green atbild, nesaki, par ko mums te jāsmējas, un es neteikšu, kur tu vari aiziet. Dzirdēji, Oskar? Ej! Dmitrijs Simjonov raksta X un daudz punkta. Varbūt viņš raksta krieviski un domā H? Aha, varbūt Dmitrijs ir pirāts, viņš ar krustiņu norādīs, kur bagātības apslēptas. Varbūt viņš vienkārši mīl romiešu cipars un mums ielic desmitnieku. Varbūt Dmitrijam tik nojāta klaviatūra, ka viņam tikai trīs taustiņi tur ir X, punktiņš un Enter. Bet varbūt meklētājā ierakstot XXX atver mūsu raidījumu? Stīvais nemelo, turpmāk arī pieaugušo mājaslapās. Ervins 123 ir neizpratnē. Kas tāpa? Bet Kauguru Alvis apgalvo labākais šovs Latvijā. Bravo! Paldies! No abiem komentāriem izriet, ka mēs esam labākā Latvijā. Fui! Olgas Kambals dibenā botoks! Parādi! Tev patīk? Tas taču ir pretīgi. Paskaties, pilnīgi nedzīvs. Jā, bet ir tvirds. Tas var nosprostot limpu. Bet tas uzlabo dibenu. Vecums nāk klāt, tāpēc es sāku sevi pārtaisīt. Jo, reku, nav tik briesmīgi. Paskaties, bija dibens. Paliks dibens. Paliks dibens. Ložu necauršaujams. Nu, ko šprici? Čirmen, riktīgi, līdz kalām. Nevajag tev vairāk pa vienu. Un Olgai vajag vairāk pa vienu. Viss atā. Kad tu gaudo, tu priecājies, mums darba diena beigusies. Jā, bet nākošana dēļ atkā jāstrādā. Ej, te mēs Stīvo filmējam vienu dienu nedēļā. Un jāceļās 5:00, tas ir vēl trakāk nekā pirmdienā. A, tu iepriekšējā vakarā neej gulēt, un tad nebūs jāceļās. Visi mani padomi ir izcili. Esmu muģis kuģis. Nē, tu esi muļķis puļķis. Čau, atā. Čau.